Vai jūs nebaidāties no 21. gadsimta atgriezties pagājušajā, 20. gadsimtā? Nebaidāties? Nu tad lūdzu pāris soļu un jūs tur nokļūsiet. Pie griestiem piekārtājas plakāts ar komunistiskā režīma saukli ir pirmais, kas apliecina Krustpils novada Atašienes pagasta iedzīvotāja Jāņa Zalāna teikto. Bet daudz lielāku padomi laika iespaidu rada viņa vērienīgā motociklu kolekcija. Krēslainajā telpā atmiņas par padomi laikiem glabā 65 motocikli, no kuriem, kā atzīst pats kolekcionārs, aptuveni puse vēl ir darba kārtībā. Manā muzejā, kā kareivju rindā, ir nostādīti pagājušā 20. Gadsimta motocikli. Tie bija kādreiz mūsu draugi, kā saka, uz diviem, trijiem riteņiem. Vecākais man ir 36. Gada, jaunākais ir tikai 91. Gada. Jānis uzsver, ka katra lieta tā ir liela vērtība. Citiem tie ir tikai veci krāmi, bet kolekcionāram vēstures liecība, kas nes līdzi savu likteni. Jānim par katru viņa muzejā esošo motociklu ir savs stāsts. Šeit divi zaķīši bučojas, apakšā Kaurovec. Tā viņu ir sauca Kaurovec, bet tautas valodā viņu iesāka dēvēt par zaķīti, kā saka. Paši pirmie 60. Gada bija labi motocikli. Rūpniecība sāka attīstīties, viņu sāka modernizēt, izšķīra, tie zaķīši tika izšķirti, un uz bākas parādījās viens zaķis, un viņu sāka saukt par vashodu, kā saka. Kāpēc viņš bija populārs? Ne tā kā smagos močus 5-3 gadi rindā, jebkurā ciema veikalā, kas tā viņš bija iepakots. 430-450 rublīšus maksāja. Jebkurš skolnieks, nu vecāko klašu pēc 8. Klases, 2 mēneši ar kaplīti biešu laukā, nu, protams, taisīja alu, taisīja talkas, nu, lai palīdzētu ravēšanā. Un tad, kad tavu darbu pieņēma rudenī, nu, novāca bietas, tu 1. Septembrī uz skolu atbrauci ar vashodu. Štrunka tev bija vai nebija tiesības, tas nebija galvenais. Galvenais bija mocis. Jānis motociklus kolekcionē sācis pirms 25 gadiem, kad daudzi no padomju laiku braucamajiem sāka atbrīvoties. Nu, un tā, kā atguvā neatkarību, parādījās automašīnas. Bija man meža gabals. Atbrauc pārpircējs, viņš saka, šo gabaliņu izzāģēsim, mēs tev otrā dienā tev pagalmā Volkswagens būs. Nu. Kāds viņš bija nodzīts, kāds viņš bija slīkonis tur, bet galvenais viņš bija ar dokumentiem un likumīgi tavā pagalmā iedzina, kā saka. Visi šitie draugi moči mums kļuva nevajadzīgi lieki. Nu, ko darīs? Liepājā metalūks ir, braukājā uzpircēji un visi svieda metālūžņos un veda projām. A man ienāca tāda apskaidrība, a kāpēc? Varbūt saglabāt viņus, kā saka, un tā es sāku krāt, ja kurš metālu lūžņu uzpircējumu par 15 pārdeva, es viņam devu 20, nu par visu. Sākumā tie bija tikai motocikli, kurus viņš pirka vai saņēma dāvanā, bet ierodoties pie motociklu īpašniekiem, lai apskatītu un iegādātos braucamo, nereti viņa vērīgā acis pamanīja vēl citus ievērības cienīgus priekšmetus. Tādēļ tagad Jāņa muzejā var apskatīt petrolejas lampas, padomju un vēl senāku laiku darba rīkus un daudz ko citu. Karaspēka formas tērpi, šaujamieroči, munīcija – tā ir tikai neliela daļa no visām kolekcionāra bagātībām. Tomēr bez kara ieročiem un motocikliem Jāņa muzejā var atrast arī kaut ko romantiskāku. Kaut kas pēckara gadu. Pēc ziemas miega cerams ies viņš. Mm-hmm.
Tā. Bija paredzētas kāzas, nu un vajag pārsteigt kāziniekus. Lai jauno pāri pavizinātu, es uztaisīju šo triciklu, ja? Kā saka. Braukšana ir kāda ir, bet nu, ka tik uz priekšu var tik, nu, labi jūtaties. Nu, kā Romas pāves, kā saka. Nu, redz. Nu kā, mūsu ceļojums ir galā, ja? Nu. Pat pēc vairāku stundu garas viesošanās Jāņa Zalāna muzejā, šķiet, ka apskatīta ir tikai neliela daļa viņa bagātību, bet dzirdēts vien nieks no visiem kolekcionāra aizraujošajiem stāstījumiem. Krustpils novada Atašienas pagastas kuiņās, dar paviesoties ikvienam, gan tiem, kuri padomu laikus paši piedzīvojuši, gan tiem, kuri par pagājušo gadsimtu lasījuši vien vēstures grāmatās. Sandra Paigļkalne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.